Pretnieks pateva labs metiens, vēlreiz Upīts izdara metienu, arī Holcers šoreiz pārāks. Kāds piektais metiens jau šajā spēlē, vien gūtie vārti. Nu, labi uzbruka. Un ļoti skaisti vārti! Indrašs! Miks Indrašs! Nu, ko tādu bieži redzēt nevar? Tas ir, es domāju, ka šie vārti tiks rādīti un rādīti. Atcerieties arī pasaules čempionātā Mikāls Granlunds. Kā viņš go vārts tieši tāpat guva arī Miks Indrašs. Es domāju, tas būs YouTube un tas būs nedēļas vārts. Tas ir arī kā HLV un HLV. Skatāmies, kā tas notiek. Vārtsargs arī negaidīja šādu risinājumu vai neredzēja, grūti pateikt. Nu, parasti jau Vārtsargs ir gatavs kam tādam. Uzlikt uz lāpstiņas, skatāmies, un iekšā. Vārtsargam pat cimts nokrit no rokas. Nu, nu skatāmies, tā kā Granlunds. Un nav augsts pacelt, nu, nav zem. Zem pārlikt, viss kārtībā šeit ir Vārtsargs.